izdara sejas tādā un kam tu esi derīgs, nekam neesi derīgs. Tu esi aklies nederīgs, nekam derīgs. Tava māte tevi nemīl, kāpēc tu neesi labāks cilvēks? A? Negribi, lai tava māmiņa ir lepna ar tevi. Tavs tēvs pameta tevi, jo tu neesi pietiekami labs, bļēt, savu dirsu cel augšā no gultas tu mauka.